Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Rokgrupa Līvi jauno gadu sāk ar jaunu dziesmu un visai darbīgā noskaņojumā ir ceļā uz lielu koncertu, kas gaidāms 6. aprīlī Liepājā. Bet šorīt viņi ir Latvijas televīzijā. Labrīt! Jā, labrīt, labrīt! Labrīt šajā saulainajā rītā! Saulainajā, jā, kas saulīte, kas paslēpusies aiz sniega mākoņiem pilnīgi noteikti. Bet jau kolēģis Gusts pieminēja, ka Liepāju dēvē par rokenrola pilsētu, arī par vēju pilsētu. Absolut. Un jaunai dziesmai arī, manuprāt, tāds ļoti zīmīgs nosaukums. Rokenrols dzīvo Liepājā. Kā tapa šī dziesma? Ainar, kā viņa tapa? Kā dziesma tapa? Man personīgi nav ne jausmas. Man palūdz nodziedāt, es nodziedāju. Jā, mēs labi nodziedājam, labi izpildījām un nodziedājam. Man ienāca prātā un tad mēs veicām kopā visu to studijā un iedziedājām un iespēlējām. Un lūk rezultāts arī nofilmējām. Jā, dziesma tātad ir iedziedāta un arī nofilmēta. Varbūt varat atklāt nedaudz šīs te filmēšanas videoklipa aizkulises. Videoklipu arī šobrīd televizoru skatītāji var vērot. Nu, tur darbība notiek gan tramvajā, bet ne tikai. Zin kā, visas aizkulises atklāt nevar. Nedaudz. Jo īpaši tiešajā ēterā valsts televīzijā. Tā kā. Bet arī es zinu, kur konkrēti Liepājā dzīvo rokenrols. Es pat zinu adresi. Kur? Es nevaru to teikt. Ai. Bet ja kādam interesē, tad jautāt man. Bet nē, nē, filmēšana bija ļoti augsta īstenībā. Mēs filmējām pavisam nesen. Jūras krastā tiešām vējš, augstums un... Viss tieši tā kā tas piedaras Liepājā. Viss tā piedaras Liepājā, jā, un tiešām arī īsts tramvaja, arī īsts brauciens īstā tramvajā, kur vēl pasažieri pat sēdēja priekšā, priekšpusē, kā saka, mēs pat atlikušo daļu. Gads iesākts darbīgi, bet jāteic, ka pavasarī plānojas arī liela koncerts. Kāda ir gatavība jau šim te liela koncertam Liepājā, kas gaidām 6. aprīlī? Gatavība ir gatavība stadijā. Vēl topi pēdējie punkti, komati? Nē, bišķi vairāk. Viss ir procesā. Burti vēl arī. Ā, burti bez burti, tiem jau nekādīgi. Vēl burti jāsazīmē. Kad burti, punkti un komati būs jau salikti, tad, protams, ir jāsaprot arī, kādas tās dziesmas tur skanēs. Nu, tie varētu būt tie burti. Tie burti. Jā. Labi, par burtiem tikām skaidrībā, bet, nu, liela koncerts, svinības, kādi burti, viesi būs? Lielie burti. Tie būs lielie burti. Ā, viesi būs ar lielajiem burtiem. Jā, kūka būs. Liepāji brāļi noteikti, Igo, Tomas Klains. Ja nav kūkas, nē. Modrs Šterns, Olga. Olga. Kas viss, viss labi. Ja būs kūka, tad Jānis arī būs. Līvi, protams, arī jā. Nē, es vienkārši aiziešu ar kūku, varbūt tās cik no svecītēm. To noteikti vajadzēs. 6. aprīlī, jā, Ainar, gan liela koncerts, gan dzimšanas dienas svinības. Ar kādām sajūtām varbūt gaidi šo dzimšanas dienu un koncertu? Ar jauneklīgām. Oje! Es pieļauju, ka pilnīgi noteikti jauneklīgas noskaņas mēs dzirdēsim arī pēc brīža. Rokenrols dzīvo Liepājā, bet šorīt tas skan te Rīgā, Latvijas televīzijā. Šorīt Liepāju mēs atkal esam atveduši uz Rīgu, jo pagājušajā gadā mēs atvedām TV3 Liepāju uz Rīgu. Šogad mēs vedam Liepāju uz Rīgu LTV1, tā kā kas to zina, kur mēs viņu vedīsim vēl nākamgad. Lai skan. Vēl nākamnedēļ. Lai skan. Un kā šis stāsts tālāk ies
Labrīt, Latvija! Labrīt, Liepājā! Hei! Sapaldēm, visi rocis, aiziet! Vakarā kaut kur pie jūras laivinieks dēli tieš apvals aizskrien tālumā. Pilnīgi noteikti dzīvo Liepājā, bet šorīt ar pilnu jaudu tas izskanēja arī te Rīgā, Latvijas televīzijā. Paldies!